7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, aiziet, aiziet jūrijā, aiziet apkārt tālāk sezarā, 23. sākojums. Jā. Naktī testēju drastu. Un kā bija? Labi. Labi, nu tad lai viss izdodās. Jā, jā. Lai visiem pāriem izdodās. Nu kā jums sokās? Baigi traki. Kāpēc? Vispār pirmo reizi slēpē. Tas garšas koldraks labāk iet pie sirds. Ar apelsīniem laikā. Es nezinu, es visā nelietu koldreksu. Man ir ar dzērveņu garšu un līdz ar abu. Es neēdu koldreksus. Koldreks ar upeņu garšu. Upeņu. Un redzam, kur jau pirmais, lūk jau lielajā, augstajā slēdzi pret mitras vietu. Kurš koldraks ir pats garšīgākais? Nav nejausmas, nekad mēs ēdām. Dzeltenais. Es tev nevaru pateikt, ja tev pagaršo ar visas. Apelsīna. Es tev jautāju. Vislabāk, ja koldraks nevajag lietot. Citrona. Kāds jums kvēti? Jā. Jā, apstāk, pat apkārt. Cik dienās? Es pat nezinu, kas tas ir. Zola pasta nebija. Sportojam, mēs neslimojam. Nezinu. Apelsīna vai mandarīna? Kondreks vispār nevajag lietu. Šitais ir labs jau, kur iedeva. Es nezinu, es nelietoju. Lēnāk brauksi tālāk tiksi, vai nekā māca tautas parunā? Nē, mums jau otrais apus, jā. Cik gados jūs sākāt regulāri lietot? Man bija paci. Reti, reti, imuna sistēma laba. Tad brīdī. Saprot, gandrīz nelietoju, nezinu. Visi vienādi man. Nu, principā no 4 gada vecuma. Un tur ikdienā, nāc, ikdienā divas reizes, no rīta vakarā. Turpinās, turpinās. Lai labi slīd. Paldies. Kad domāju stāties ārā? Vīriešai, tāpēc konkurence. Startā, jā? Lūdzu. Nē, nē. Nē. Tāda doma nebija. Tu pie ceļa, kur bija pretvējuši, un tu likās, ka arī kad neslīda. Marta, veiksmīga uz starta. Kā veicās? Slīdēja labi? Labi. Kas labāk, slēpot vai motokros? Abi divi labi. Bet kurš labāk? Motokros. Kāds noskaņojums? Nu, nevar parādīt, nevar cik labs rītīgi forši tiešām. Paldies, ļoti labi mums. Ar 1001. numuru pagājušo satiecību uzvarētājs Roberts Stodīņš un otrais Oleks Andrejevs. Kaspar! Super, Māri! Nu, Matīs apmierināts. Jū, super. Labi slīdēja, trasa ideāli, nekad tik labi nav bijusi. Nākamais būs labāk.